aiziet, kas notiek tagad ar jums kopā, bugas. Esam iekš. Fallout Shelter. Nu ko aiziet? Pirmā būs pamācība, kā visu veidot. Aiziet, reāli jau būvēsim ko? Vajag elektrību. Šitam visam. Ko mēs, kas tagad notiks reāli? Ovā, nāk iedzīvotāji iekšā. Tā, kas, kāds stāds šitai spēlei? Reāli ir tā, ka bija atoms sprādziens un reāli. Es nezinu, ko, kā tie cilvēki vēl tur dzīvi, bet reāli nekā nav. Ir tikai kalnā mājiņas un reāli. Jā, bija de, reāli. Jātaisa viss tā, lai varētu izdzīvot iekšā. Šitien tajā kalnā, nu ko aiziet? Sākām. Šito var liekam tur pagājis neko. Labi, tā tur. Nenāks vairāk neviens. Vēlāk viņu atāk. Nu, lūk kā izskatās tagad. Reāli šī istaba ir tā kā, nu, do elektrību visām pārējām. Power, jā. Labi, tā es to izdarīju, jā, ir. Juš. Tā, un tagad var bišku sasteigt šo visu spēli. Nu, ko aiziet? Nevis spēli. Tā, rītīt vizijas. Tā viņa rukā baigi ātrāk. Tā mēs dabujam vajag power un bet. Tagad jau steiksim. Tiner rukas. Kur reāli visiem pāest. Nu, sagādāt ēdamo. Labi, un... Un... Ūdens. Ūdeni. Esam ūdeni. Ūdens ir uztaisīts. Tā, vajag tagad tik... Ko vajag? Vairāk iedzīvotāji iekšā. Protams, no sākuma man iedos... Pāris iedzīvotājs. Jā, liekam tik iekšā. Divi, viens, trīs. Liekam viņu te. Un jā. Tā, kas te? Nula, trīs. Trīs, sasot. Kur viņam palika? Es jau izpildīju, skatāmies, ko es izpildīju. Piešu pēr pogu. Labi, neko, es tiepaši neizpildījām. Ok. Kas te notiek te? Labi, ņemam nākošo. Perfekti, plus 5, ļoti labi. Jā, īstenībā es nedaudz paspēlēju šo spēli iepriekš, tādē. Zinamāk to spēlēt. Nedaudz, bet tikai nedaudz. Daudz nedā. Nule, 4. Labi. Tā reāli kāds nomainīs. Viņu. Reāli samainījās ar vietām. Nu, ko tā viens. Šādi būs labāk, būs viens, ja mēs ieliekam viņu tajā istabā iekšā, tad reāli viņa ir efektīvāk nekā tas tur pats sāks. Labi. Tā.
Thank you.
Kas tālāk? Tā nebūs vēl, neviens vēl nenāk. Opā, līmenis vienu uzvēju. Ļoti labi. Iedzīvotāji paliek pieredzējušāki un tas ir labi. Nu ko tā, ko mums sagaidīja? Mums teiksim. Pagaida minūti. Tā vēl ir pāris sekundes. Ok, taisam tālāk. Kas ir tā? Esam plašāk. Ļoti labi. Opā, nākošais spēlētājs. Šo mēs neiztiekam tā, kas te ir. 2, 3, 2, 3. Tagad jāgaida līdz kamēr nebūsim medumā, no labi. Tā, ko vēl? Tagad tā, kas būs. Pagad te ir divas, nu tad taisam lielāko. Power. Iztavu. Tieši tā. Lielāko ēdamu arī. Vēlāk, nu, nu, darēs gan jau. Bet
Stāvoklī ir labi. Es nāk par labu attīstībai šajā namiņā. Tā, nu ko nopirkstu, varbūt vēl vienas dabūju sanāk. Bet nolādēts. Vajag vairāk elektrību. Tos arī cilvēks mēs tagad varam likt iekšā divi. Lai rukā. Kuri poveri istava? Rašu. Nolādēts. Aizdegās jūs. Rašot. Ok, 43%. Ļoti labi. Opa, kas te notiek? Jums tādu fall. Es negribu neko pirkt nolādēs. Man nevajag neko pirkt tagad, nu. Ok. Viss noteikti, nu. Sapratu, nav ēdamā. Jāgaidā 30 sekundes reāli tam dabūsim ēdamo. Kas pa visijā? Tā, kolēģi. Nav ar viņu izdabūt ārā. Šito, kā viņi dabūt tā? Tā viņi var dabūt ārā. Ok. Pak tu paņems, ko rītīgāk. Geraldi. Kāpēc? Kas nav tikai? Nē, paliec te badās, O, es esmu sūdīts. Sasūdīts samainījās vietā. Vedam ārā. Iedodam jau snaiperi. Multipla nebūs.
ar viņu notiks? Ne? Ļoti labi. Nākamā pakarā atvērta. Skatāmies, kas notiks, vai aiziet pirmā. 100 naudiņas, otrā piešķīdeņa. Atvērta mašīnīte. Atvērta provokļotās autis. Opa! Kur burvis? Ļoti labi. Viņš mums nodarās. Kur to vēl viņš aizgāja? Viņš aiziet prom, ka viņš neizdomā nomirst. Tad viņš te redzēs. Kas te plus 6? 5? 7? Vai rūpā? Cerams, ka viņš kaut ko atradīs. Opa, līmenis vienam uzdevēt. O, tur augšā arī. Dabūsim kartiņas, skatāmies, kas tur būs, ko ajam iekšā. Pirmā kartiņā atkalpsim snaudiņas, fēns, pistola, ūdens, audiņā. Ļoti labi, ļoti labi. Nē, varam tā. Visko var izskilu viņam. Zaudz baigi. Labi, lai rukā. Okay. Okay, gaidam. Apskatam, kādas misijas vēl ir. Okay, iedodam vienam ieroci. Pāris sekundes, nu ko gaidām. Ok,
Cik ilgi viņš tur būs pie vēlā? Exploring. Tā paskamies, ko viņš tur izdarīs. Ok, ar to arī mēs beigsim. Varbūt izsauksim viņu nākušais. Atā, tiksimies nākušais ar jums kopā.